Vai drīkst salīdzināt mūsu meitenes ar Kanādas hokeja izlasi, kas parasti grupu turnīri izmanto kā tādu ieskriešanos? Nu, iznākumu mēs parasti zinām, ko Kanādas hokejistiem izdodas izdarīt. No tavas mutes, Reni, dieva ausī, laikam tā būtu jāteic, bet nu, tas būtu ļoti drosmīgs apgalvojums, jo patiesību sakot, nu, ja skatās arī tagad jau stundu, pusotru pēc spēles ir izlikts tas siets arī nākamajām spēlēm un ir tur skaidru un gaišu redzams, ka šeit grupu spēles tomēr ir ļoti, ļoti svarīgas, lai jau pirmajās izslēgšanas spēlēs tomēr netrāpītos uz pasaules pirmo, otro un trešo numuru. Un, zin kā, ja, protams, ja runa ir tikai par zelta medaļu un ja tevi interesē tikai pirmā vieta, nu, tad var atbildēt, nav svarīgi, kurā kārtā mēs tiekamies, bet ja tomēr tev kaut cik interesē arī, piemēram, bronzas medaļa, tad tomēr labāk ar šāda kalibra pretiniecēm spēlēt tālākās kārtās. Un šeit ir tas gadījums, kad jā, ir zināmas Tīnai un Anastāsijai jau pretinieces astoņdaļfinālā. Tās ir vācietes Miller un Tilmane, kuras arī aizvada labu sezonu, lai arī pasaules rangā ir nedaudz zem mums, bet, piemēram, jau nākamajā kārtā top 8, ja izdoda šo pirmo play-off kārtu pārvarēt, tad ir jāspēlē pret pasaules pirmo numuru Dudu un Annu Patrīsiju. Tā kā, nu, par to iespēju spēlēšanos, lai tā notiek, Reini. Klau, tās nav tās pašas vācietes, ar ko pirms turnīra, vai ne? Tikās tādā sparinga treniņā mūsu meitenes, kā domā, cik daudz Ludviga var nodot informāciju par to, ko viņas izjūta un redzēja šajā treniņā pirms turnīra? Es domāju, ka tur pārāk daudz nevar nodot. Ir cits informācijas avots, jo dāmas savstarpējo spēli šogad ir spēlējušas štādē jūlija sākumā un Latvijas zaudēja tajā spēlē ar 0-2. Tā kā informācija komandām vienai par otru ir gana daudz, par to mēs varam būt pavisam droši.